Latvijas basketbola valstsvinība jau rītdien aizvadīs vēsturisko ceturtdaļfināla duelu pasaules kausā pret Vāciju. Latvija jau ir ieradusies Manilā, Filipīnu galvaspilsētā, un šobrīd esam sazvanījuši Emīlu Tomu, Latvijas vīriešu basketbola valstsvinību koordinātoru, kurš tad arī pavēstīs par šo pārbraukšanu no Džakartas uz Manilu. Labs rīts, Emīl! Labrīt! Jā, nu pēcpusdienā jau jums ir Manilā, rīts ir Latvijā, bet kā kopumā pārbraukšana no Džakartas uz Manilu? 5 stundu lidojums, arī cita laika josla. Kā komanda to izjūta? Nu, ja laika josla mums tik ļoti nemainās, ir tikai 1 stundu starpība ar Džakartu, tā kā to mēs jau tik daudz nejūtam, bet jā, bija lidmašīna 11, mazliet nokavējām, jau bija kaut kādas tehniskas problēmas vai precīzi nezinu kas, tā kā ieradāmies vakardienā. 5:30 viesnīcā vakar treniņi netika aizvadīti, vakar bija tāds uz vietas viegls treniņš komandai svaru zālē, bet principā bija tāda nosacīta brīvdiena, bet ar visu to pārlidojumu 5 stundas, tāpat 5 stundas un bija diezgan ilgs ceļojums. Jā. Bet no tāda loģistikas viedokļa, cik daudz komandu ietekmē, nu, ka jāpārbrauc attiecīgi no vienas valsts uz otru, vai jau šajā ritmā esat jau pieraduši, un varbūt tas īsti tāds varbūt problēmas nesagādā jums tieši? Es pat gribētu teikt, ka ritmu varbūt tas tā neietekmē. Protams, ka mēs varbūt būtu gribējuši brīvdienu, kad nekur no jālido, bet atkal ņemot vērā, ka mēs jau Džakartā dzīvojam, ja nemaldos 11 dienas, tad pamainīt vidi nemaz varbūt nav tik slikti, bet Džakartā bija tie apstākļi ļoti labi un pat negribēs īsti mainīt, bet kas jādara. Tādēļ mums šodien ir nav spēļu diena, citiem ir spēļu diena, tās komandas, kas pārlidoja, visas spēles tikai rītdien. Kā kopumā ir valstsvinība izmantojusi šodien, ir treniņš šodien paredzēts, varbūt jau ir aizvadīts, gatavojoties rītdienai? Nē, treniņš būs tikai pēc 3 stundām un tagad tikko bija video sesija un paēdām pusdienas un tagad spēlētāji atpūšās un vēlāk dosimies uz treniņu. Šodien treniņš ir treniņa zālē, nav spēļu zāle pieejami, jo spēļu zālē ir spēles. Spēļu zālē pirmo reizi iesim rītdien. Manuēl, arī vispār kopumā ar kaut ko pārsteigas vai šajās nepilnējās dažās stundās varbūt tās atšķirības īsti varbūt vēl tā īsti nejūt? Pats minēja, ka Džakarta jūs ļoti labi uzņēma, kā ir Manilā? Nu, šobrīd tās atšķirības vai tās citādi, kā saka, neesam izduši. Mēs esam bijuši tikai viesnīcā, neesam pat bijuši īsti ārpus viesnīcas un man grūti atbildēt, kas ir ārā, bet viesnīcas, protams, ir augsts līmeņu, ēdiens pietiekami, viss nodrošināts labā līmenī. Šeit dzīvo arī cits komandas, viss izņemot Ameriku, 7 komandas, tā kā nevaram sūdzēties. Vēsturis pasaules kausa debijas reizē, kā tu, kā valstsvinību koordinātors, izjūti gan spēlētāji varbūt šo transformāciju no grupu turnīru uz nākamo posmu un kāda varbūt ir tā attieksme pret Latviju, jo Latvija šķietam ir diezgan seja skaļa pieteikusi un tā interese par Latviju un Latvijas spēlētājiem tikai aug, kā pati komanda to izjūti? Teikšu godīgi, komandas iekšējā darbs nemainās un arī spēlētāju attieksme nemainās ne uz pret citiem, ne pret darbu, kā mēs esam atbraukuši šeit ar kaut kādu savu nosacītu mērķi. Nerunāju konkrēti, ka mēs cīnīsimies par kaut kādām vietām, bet ka mēs cīnīsimies katrā spēlē un spēlēsim Latvijas basketbolu, lai par Latviju var, kā saka, runāt tikai labu, bet mēs arī apkārt visu laukumam esam bijuši atvērti un pieejami, un nekas nemainīsies arī sasniedzot to pastoņu. Turpināsim būt tāds paši, tā kā bijām Džakartā. Vācija, nopietnas pretinieks, īsumā varbūt kādas nojausmas, ko varam sagaidīt rītdien? Man teikšu godīgi, nav nojausmas, ja tu runā par taktiku, tad nav bijuši nojausmas, neesmu saticis treners tieši, kā saka, darba laikā un neesmu dzirdējis, ko viņi runā pēc treniņa. Varbūt veidosies kaut kāds iezīmes, bet šobrīd man te grūti atbildēt, runājot par valsti kā tādu. Mums nav ne pret vienu, kā saka, ne labas un sliktas domas, mēs ejam un spēlējam un kā sanāks, tā sanāks. Un darīsim visu, lai būtu vispriecīgi. Jā, šobrīd tiešām visi cieņi par jūsu veikumu un kā paši spēlētāji ir ieminējušies. Viss tikai sākās un viss tikai turpinās tikā rītdien lielā spēle pret Vāciju, lai izdodas, lai viss arī pašam darba veiksmīgi un tad jau tiekamies jau rītdien jau pēc spēles.
Emils Toms, Latvijas vīriešu basketbola asonību koordinātors, īsumā rezumē, kā tad bija pārbraukšana no Džakartas uz Manilu, ka viņš atzina pats visu nozēru veiksmīgi un komandu šodien aizvadīs jau pirmo treniņu gan ne spēļu zālē, jo šodien jau notiek pirmie ceturtdaļu fināli Lietuva, Serbija un Itālija ASV. Treniņu zālē notiks pirmā gatavošanās jau rītdien spēlē pret Vāciju, kur Latvija, protams, spēlēs pasaules kausa.